Kāda būs jaunā pieeja skolu tīkla sakārtošanā? Pašlaik notiek vēl pēdējās sarunas starp atbildīgo izglītības un zinātnes ministriju un skolu dibinātājiem pašvaldībām. Mēģinājumu optimizēt skolu tīklu, piemērojot dažādas kritērijas, iepriekš nav nesuši gaidītos rezultātus, tomēr skolu reorganizācija pašlaik ir neizbēgama nepieciešamība, lai varētu sabalansēt nesmērīgi lielās un mazās slodzes un nodrošināt visiem pienācīgu algu. Vita Anstrate stāsta vairāk. Līdz skolu tīkla optimizācijas plāna galīgai izstrādēja atlicis pavisam maz. Plānots, ka skolēnu skaita kritērijus vairs nenoteiks pēc tā, vai skolēns mācās valsts pilsētā, administratīvajā centrā vai mazākā pašvaldībā, bet gan pēc skolēnu blīvuma. Tas ļautu paplašināt to vietvaru skaitu, kurām piemērotu nosacīti mazākus skaitļus. Tajā kategorijā, kur kādreiz ietilpa tikai pierobeža, kur ir zemes bērnu blīvums, šobrīd mēs šīm pašvaldībām piepulcētu arī tās pašvaldības, kas ir Kurzemē, kur ir zemes bērnu blīvums, piemēram, Ventspils novads vai Alūksnes novads, attiecīgi un piemērot līdzīgu kritēriju arī šīm pašvaldībās esošajām izglītības iestādēm. Ministrija izstrādājusi trīs dažādus scenārijus ar atšķirīgiem kritērijiem. Katrā modelī aprēķināt arī tā ietekme uz skolu tīklu. Precīzus ciparus gan vēl nenosauc, jo jāpanāk galīgā vienošanās ar pašvaldībām. Jāsaka, ka sarunās ar pašvaldībām mēs neesam saņēmuši kategoriskus iebildumus tiem kritērijiem, ar kādiem, uz kādiem mēs varētu virzīties. Minimālais skolēnu skaits klasē nebūs vienīgais kritērijs. Vērā ņems arī, piemēram, attālums līdz skolai. Šos gan nepatur noslēpumā. Mazāko klašu grupā sasniedzamību noteiks pēc ceļā pavadāmā laika, kas nedrīkstēs būt ilgāks par 40 minūtēm. Savukārt vecāko klašu grupām to noteiks pēc attāluma starp divām izglītības iestādēm, kas nedrīkstēs būt lielāks par 50 kilometriem. Pašvaldības pagaidām ar lēmumiem nesteidzas. Pašvaldības par šiem gadiem ir par 1/3 jau skolu skaitu samazinājušas. Un tas turpinājums, kur nav bērni vai kur ļoti maz pašvaldības, to vēl joprojām dara. Tas nav nekāds jaunums, kas šodien tikai sāktos. Vienīgais, ko nevajadzētu acīm redzot izdarīt, kaut kāds lēmums pieņemt, pirms jau šī darba grupa ir savus secinājumus izdarījusi. Skolu tīklu Latvijā mēģināts reformēt vairāk kārt. Ir bijis zināms progress, taču nepietiekams. Atsevišķās pašvaldībās trūkst politiskās gribas to kārtot. Ministre pauž pārliecību, ka šoreiz būs citādi. Mēs šobrīd veiksim arī politiskās konsultācijas par visiem kritērijiem. Tātad šodien mēs ieskicējam tikai tos principus, ar kādiem tūlītās beidzoties darba grupai. Mēs varēsim startēt un politiskās diskusijās atrast to labāko versiju, lai nodrošinātu visiem bērniem kvalitatīvu izglītību. Bet ir pamats domāt, ka reāli arī tiešām kaut kas mainīsies? Šobrīd no valdības deklarācijas ir skaidrs, ka visas politiskie partneri ir gatavi tam, ka izglītība kļūst kvalitatīva. Līdz šim ministrijas eksperti apbraukājuši 35 no 43 pašvaldībām. Skolu tīkla kārtošanas plānam jābūt gatavam 1. jūnijā. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.